Šobrīd mūsu sarunai ir pievienojušās divas Eiropas parlamenta deputātes, Dace Melbārde un Sandra Kalniete. Labdien jums! Labdien! Labdien! Latvijas universitātes profesora politoloģa Žaneta Ozoliņa arī mums šeit atrezums ir sveicināti. Labdien! Un es ceru, ka kādā brīdī, ja viņam izdosies atrisināt tehniskās ķibeles, mums arī pievienosies raidījuma līdzautors Eduards Liniņš. Viņš šobrīd mēģina saslēgties ar mums, redzēsim, kā viņam izdosies. Eiropas vērtības, tas ir tas temats, par ko mēs runājam, un man jāsaka, ka pēdējā laikā tas ir kļuvis gan izvērt par tādu cīņas lauku, kurā nu, kādi izsakās ar neslēptu nicinājumu, tīt atkal to ceļā tādu karogu. Un man reizēm ir aizdoms, ka mēs katrs runājam savā valodā un vispār nesaprotam, par ko ir runa. Mums ir tāda definīcija. Kas tad ir Eiropas vērtības Ozoliņas kundze? Jā, tas ir ļoti viltīgs jautājums. Un nesen man bija diskusija ar vairāk Latvijas vidusskolu jauniešiem, un viņi arī apgalvoja, ka nav tādas vienas definīcijas Eiropas vērtībām, bet ka viņas ir ļoti daudzveidīgas, un jāsaka, ka tas jau arī ir Eiropas vērtību skaistums un arī priekšrocība. Ka mēs dzīvojam brīvu valstu apvienībā un ka cilvēks par savām vērtībām diskutē un viens vai otrs izvirs priekšplānā. Ja mēs gribam nu, tā ļoti akadēmiski to visu sadalīt, ja, tad ja mēs runājam tieši par eiropeiskām vērtībām, tad ir vairāk līmeņi. Tas viens līmenis būtu nu, tādas virsvērtības, kas veido valstu sabiedrību pamatus un tā būtu Franču revolūcijas, izcīnītas vērtības, un tā ir brīvība, līdztiesība un vienlīdzība. Savukārt, ja mēs skatāmies uz Eiropas attīstību tādā civilizācijas gaitā, tad ir veidojušās vairāk kategoriju vērtības. Tās ir politiskās vērtības, kur mēs runājam par politisko ideju konkurenci, kur mēs runājam par politisko sistēmu un tā tālāk. Tad ir kultūras vērtības, kas ir vērtības, kuras ir veidojušās cilvēku darbības rezultātā. Un te mēs runājam par atvērtību, te mēs runājam par cilvēku cieņu un tā tālāk. Un tad ir tādas sociāli politiskas, arī ar, nu, kur mījās šī kultūra ar politiku, un tās ir vērtības, kuras ir tā kā tādi vadmotīvi cilvēku ikdienas dzīvē, un kaut vai tā pati tolerance, par kuru mēs ļoti daudz runājam, tā ir citu cilvēku cieņa un vēl un vēl un vēl. Nu, un tad, nu, atkarībā no tā, par ko mēs runājam, tad mēs ar tām vērtībām varam veidot tādu skaistu šaha laukumu vai pat puzli un likt viņu dažādās kombinācijās un skatīties, kā viņas darbojās konkrētās kopienās, valstī, Eiropā, kā tādā vienā lielā veselumā. Nu, re, bet tas jūsu teiktais faktiski rādi, ja liecina, ka te ņemot vērā, ka katrs mēs subjektīvi, zināmā mērā, interpretējam, ko mums, kas mums ir vērtības, no tad arī veidojās šāda te runāšana katram savā valodā. Nu, nē, tā gluži nebūs, ja? Jo tomēr tās lielās vērtības, ko es pieminēju, tā brīvība, vienlīdzība un līdztiesība, tās ir tās lielās vērtības, kuras patiesībā rada to pamatu nosacījumu ja, vai saknes, no kurām tad aug tālākās vērtības. No, piemēram, no tas pats parlamentārisms vai politisko partiju daudzveidība un ideju pastāvēšana, tas ir brīvības rezultāts. Paskatāties Baltkrieviju, Lukašenko režīmu laikā, tur neviens ar politiskām idejām nestrīdējās. Ja? Paskatieties uz Ķīnu, pamēģiniet tur pastrīdēties par politiskām idejām. Ja? Un jūs uzreiz nokļūsiet vai no aizrestēm vai ārpus sabiedrības aprits. Tā gluži nav, bet tie strīdi viņi jau drīzāk izaug no tā, ka mēs katrs varam interpretēt to atšķirību. Ja? Un tā arī ir savā ziņā priekšrocība. Nu labi, ja vēl par brīvību, tāds skatoties Kalniets kundze, ja vēl par brīvību mēs savukārt nu, tā kā nestrīdamies tādā ziņā, ka mēs viņu visu vērtējam kā vērtību. Drīzāk jautājums, vai mēs viņu sakām, ka mums ir vai nav, tas ir cits stāsts. Tad, kad mēs nonākam jau pie kādas vienlīdzības vai līdztiesības, tur jau arī mums nu, kaut vai vienzimumu pār jautājumu ir jau doma dažādība. Vai ne tā?
Un vai mēs to atzīstam kā vērtību vai nē, tas nav jautājums. Jā, nu, es gribētu paturpināt to, ko Ozoliņas kundze teica, jo, protams, ka visas tās vērtības, kuras viņi minēja, tām ir nepieciešams arī ietvars. Un viens no vissvarīgākajiem ietvariem, protams, ir tiesu vara un principā likumdošana. Jo nepietiek jau tikai vērtības pasludināt, jo vienmēr būs cilvēki, kas nerespektēs otra dzīvību, nerespektēs otra uzskatus. Nu, vienkārši tā tas ir. Ja? Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai būtu tādi instrumenti, kas nodrošinātu relatīvu aizsardzību un relatīvu taisnīgumu. Jo man liekas, ka taisnīgums arī pieder pie tādām vispār cilvēciskām vērtībām, pēc kurām mēs tiecamies. Ja? Jā, kuras mēs tad tagad neapstrīdam. Jā, pilnīgi. Un Ozoliņas kundze nepieminē vēl vienu ļoti būtisku vērtību, kas tomēr ir Eiropas civilizācijas pamatā un kas arī gadsimta gaitā ir ļoti mainījusies. Tās ir kristīgās vērtības. Tāpēc, ka tomēr gan mūsu tiesību izpratni, gan mūsu morāles izpratni, gan mūsu uzvedības izpratni ļoti lielā mērā balstās uz šiem kristīgajām vērtībām, kas mūsos ir ieaudzināts mūsu ģimenēs. Un tā kā es esmu tāds padomu, laika relikts, ja? Tad neskatoties uz to, ko mācīja skolā un dievu vietā bija partija un tā tālāk, ja? Bet tomēr tas, ko man ģimenē par labo un ļauno mācīja tēvs un māte, tas bija ļoti svarīgi. Un es domāju, ka tieši no tā zemākā līmeņa, ja, cilvēks pamazām aug līdz tam augstākajam līmenim, līdz izpratnē par tiesu varu, līdz izpratnē par politiku, līdz izpratnē par valsts nozīmi manā un jūsu un citu dzīvē. Ja. Un šeit parādās tā ārkārtīgi lielā dažādība, izprotot, kas tad ir tās vērtības, kas man ir svarīgas, un es teiktu, ka izpratni par vērtībām ir arī saistīta ar zināšanām. Tas nav tikai jūtu jautājums. Ja es prasītu savukārt Melbārdes kundzei, kā jums šķiet, kuras ir tās vērtības, kas tad ir tādas visvairāk diskutablās? Nu, es sākšu to, ka es piekrītu, ka jautājums par vērtībām nav vienkārši, jo tāpat kā jautājums par identitāti, arī jautājums par vērtībām ir atvērts, un ir ļoti svarīgi, ka mēs par to diskutējam. Ja mēs runājam par Eiropas Savienību, tad šeit jāšķir to, ka ir ļoti svarīgi, ka ir šīs kopīgās vērtības nodefinētas, un kopīgās Eiropas Savienības vērtības ir nodefinētas Eiropas Savienības dibināšanas līgumā, tas kopā sešas pamatvērtības, kas ir nosaukts šajā līgumā. Un ir ļoti svarīgi, ka mēs arī ar dažādiem līdzekļiem šīs vērtības uzturam, integrējam to izglītības procesā un darbā ar jauniešiem, jo, lai kopīgi strādāt, ir nepieciešams kaut kas vienots. Tā pašā laikā svarīgi apzināties arī to, ka nu, Eiropas Savienības viens no simboliem ir arī tās devīze vienota daudzveidībā. Tas nozīmē, ka katram cilvēkam būs kaut kādas atšķirīgās vērtības un arī valstīm ir nu, tiesības uzturēt arī savas nacionālās vērtības. Atbildot uz jautājumu, kas ir tās vērtības, par kurām visvairāk diskutēju, es teiktu, ka šobrīd parlamentā visvairāk izskan vērtības, kas tiesiskums. Ļoti daudz nu, diskutēju par to, kā pragmātiski šo vērtību izmantot, lai disciplinētu dažādas valstis, kas, manuprāt, ir diezgan arī diskutabli. Bet kopumā nu, es tā nosaukt vienu atsevišķu vērtību, par ko vislielākās diskusijas laikam būtu grūti. Jo, ja es tagad mēģinātu skatīties, Eduards, priekš tev redzēt šajā mūsu pulciņā. Beidzināt. Es ticu, beidzot arī tehniski mūsu plāni. Tavuprāt, kas ir tās, es pie tā diskutablā palikšu, es tādu mēģinu pats skatīties, nu, par ko mēs visvairāk runājam. Ja pieņemsim Kalniete kundze teikto par kristīgajām vērtībām, tad mēs teiktu, nu, tad jautājums ar migrāciju un musulmanismu arī kļūst jautājums, kā tas saiet kopā šajās Eiropas vērtībās. Es jau te pieminēju vienzimumu pāris, tad jautājums par šo, kā tas sakļaujās tad ar kristīgajām vērtībām.
Nu, te tika pieminēts tiesiskums, kas neapšaubām šobrīd laikam ir tādā skatu punktā. Latvijā droši vien mēs varētu sacīt, kur ir vārda brīvība, īpaši pandēmijas kontekstā. Nu, tās vērtības ir tādas, nu, kuras tiek. Nu, lietot vārdu diskutāt, un netiek, viņš nav īsti latviski. Nē, nu, vērtību kolīzijas ir neizbēgams, jo tāpat kā mūsu vēstures gaita ir dinamisks process, neprognozējams lielā mērā, un mēs laiku pa laikam atopamies situācijā, kad mēs kā cilvēce, un, protams, arī Eiropa kā pasaules daļa, atopas situācijā, kur tā nav prognozējusi, un mūsu dzīves laikā ir bijušas vairākas šādas situācijas. Es domāju, mēs visi klātesošie diezgan labi atceramies, piemēram, laiku ap 1985. Gadu, kad neviens tobrīd nedomāja, ka padomju impērija sabruks dažu gadu laikā, un tobrīd, nu, teiksim, publiskā telpā vispār nevarēja domāt par kādu sarunu par Latvijas kā suverēnas valsts iesaistīšanos Eiropas Savienībā vai NATO, un ja kas tāds tika runāts virtuvēs, tad visdrīzāk šis runātājs tika, nu, tā apsmaidīts kā tāds sapņotājs un teorētiķis. Un šobrīd mēs runājam par to visu ļoti reāli, un nu, tā ir mūsu šodienas dzīve, bet mēs atkal redzam situāciju, kad nu, tas viss nav iedots pašsaprotami, tas viss nav klātesošs uz visiem laikiem. Un lūk ir pandēmijas situācija, mēs jau visu labi atceramies tās dažas nedēļas gada pirmajā pusē, kad Eiropas valstis slēdza savas robežas, kad tas viss notika, nu, es teiktu, diezgan histēriski, tā bija tāda baiļu izraisīta reakcija gan sabiedrībās, gan valdībās, un Eiropas centrālās institūcijas tajā brīdī varēja aprobežoties ar aicinājumiem, solidarizēties, nenorobežoties, atbalstīt citam citu šai savienībā. Nu, pēc tam, protams, mēs redzam, ka pamazām tas nonāk atkal normālās sliedēs, un nu jau mums vairs nav īpaši, teiksim, jābažījis par šo Eiropas valstu spēju koordinēt savus pūliņus, pārvarot, nu, gan cīnoties pret pandēmiju, kā joprojām stihiju, gan pārvarot tās ekonomiskās sekas. Bet runājot par vērtībām, nu, tās, protams, tiek pastāvīgi pārbaudītas, gan no tā viedokļa, cik mūsu izpratne par tām atbilst esošajai situācijai, un arī no mūsu gatavības viedokļa par šīm vērtībām pastāvēt, kas arī, es teiktu, pēdējo varbūt pārdesmit gadu laikā sabiedrībā kopumā ir nonākusi tādā apmiera stāvoklī, kad mums arī daudzos aspektos ir šķitis, ka tas viss ir iedots uz visiem laikiem, un nekas, un tas, kas ir iegūts, tas mums paliks. Un te mēs redzam, ka pēkšņi, nu, tas tā nav. Ja? Ka, piemēram, sociālie tīkli, kur viedokļi un apgalvojumi un kaut kādi pieņēmumi cirkulē pavisam citādi, nekā mēs to esam pieraduši tradicionālajos medijos, kur pēkšņi nedarbojas tradicionālo mediju informācijas un atbildīguma filtri, tajā pašā laikā šī informācija cirkulē ar tādu pašu intensitāti, kādu var piedāvāt tradicionālajie mediji. Nu, tas viss mums nostāda šajā situācijā, kurā tu mūs jautā, kā ir ar vārda brīvība? Jā, vārda brīvība, Eduards, vērtība vārda brīvība. No, no es joprojām, būdams diezgan jau arī vecs un nīgrs cilvēks, ieskatu, ka sociālie tīkli
pēc savas būtības drīzāk ir pielīdzināmi rakstīšanai uz žoga, nevis mediju darbībai. Un tas, teiksim, normāli būtu, ja uztvertu to tā, ka nu, tas, ko kāds izkliedz tirgus laukumā vai uzraksta uz žoga, nu, nav autoritatīvs viedoklis. Es redzu, ka Kalniete kundze grib Jā. Teikt. Jā, nu es arī, Liniņa kungs, es droši vien esmu pat vecāka par jums, jā, un arī tāda sirma, bet nenīga kundze, to gan es varu teikt, jā. Un jūs tiešām pieskārāties kādam ļoti, ļoti svarīgam jautājumam, kam Dace un es, mēs veltam lielu uzmanību, jo mēs strādājam tādā speciālā komitejā par ārvalstu iejaukšanos demokrātijā. Tātad ārvalstu iejaukšanos mūsu vērtību sistēmā. Ja es citādi to varētu pārtulkot. Un šobrīd visa digitālā vide ir tāda vide, kurā faktiski nav nekādas likumdošanas. Un tāpēc viens no lielākajiem izaicinājumiem ir, kādā veidā šo vidi mēs sakārtosim, lai mēs varētu savas vērtības aizsargāt. Tāpēc, ka ir jāatrod pareizais līdzsvars starp brīvību, tieši kā jūs teicāt, un katra cilvēka tiesībām būt aizsargātam, viņa privātumam ir jābūt aizsargātam, ar viņa datiem nedrīkst tirgoties un tā tālāk. Un tajā pašā laikā šie sociālie tīkli tomēr arī ir tāda vide, kas dod cilvēkiem ārkārtīgi liels kontakti iespējas. Nu, iedomājieties, ja būtu pandēmija un mums nebūtu iespēja kontaktēties. Un mēs katrs sēdētu savā mazajā tādā vai ciematiņā, vai dzīvoklī, vai kur, nu, cik tad psiholoģiski būtu grūti. Un tas šobrīd Eiropas Savienībā ir pavisam citā tieksim nekā 2014. Gadā, kad parādījās pirmās dažādas hibrīdi iejaukšanās pazīmes. Un tieši šajā gadā komisija ir piedāvājusi divas ārkārtīgi nozīmīgas likumdošanas tādus struktūras piedāvājumus. Viens ir Eiropas demokrātijas atbalsta plāns, un tas ir tieši vērsts uz šo publisko vidi. Un otrs šodien pēcpusdienā tiks prezentēts, un tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs ikvienam Latvijas uzņēmējam, tāpēc, ka tas attiecās uz iespējām šajā digitālajā vidē, tas ir digitālo pakalpojumu akts. Un abi šie lielie dokumenti, viņi ir savā starpā saistīti, jo viņi piedāvās divu gadu laikā likumdošanas aktus, kas nonāks arī Eiropas parlamentā, un kas ierobežos platformu patvaļu, kas ierobežos tiesības nelegāli finansēt un ar savu naudu iejaukties Eiropas vērtību šķīdināšanā, jo arī politiskā reklāma, arī tā ir jāsakārto, nevar nemitīgi, tāpat arī komerciālā reklāma ir jāsakārto. Tā kā mums ir priekšā tāds viens ļoti interesants, un es domāju arī, es novēlu, lai tas būtu radošs posms, kādā veidā mēs varam Eiropas vērtības aizsargāt pret ļaunprātību to manipulēšanu. Viena lieta ir to, ka tas nāk mārpus, un tad jau jā, tas ir varbūt tādā viedā vieglāk mums nosakāms, bet daudz, kas jau notiek mūsu iekšpusē pašā, un tad man liekas, Vai nav tā, Ozoliņas kundze, ka te drīzāk ir tāda vērtība pārklāšanās un to līdzsvaru, ja to balansu ar dažādām vērtībām reizēm nav tik viegli atrast. Vārda brīvība, un brīvība uz dzīvību, vai tagad jāsaka, vai ne? Kristīgā vērtība un vērtība uz līdztiesību. Nacionālās vērtības un tajā pašā brīdī vispār cilvēkšās. Un tad ir to balansu grūti atrast. Jā, tā ir, Aidi. Un patiesībā te ir tādas vairākas lietas, arī klausoties gan Liniņa kunga, gan Kalnietes kundze. Man šķiet, ka vērtības sakarā ir ļoti būtiski aizdomāties par kontekstu. Un tas var būt vēsturiskais konteksts, tas var būt šīs dienas konteksts. Tad ir konteksts, ko nosaka, piemēram, dokumenti, ja? Un šeit jau pieminētais Eiropas līgums.
Tad ir kaut kāds šis iekšējais subjektīvais cenzors, kas bieži vien izaug no šīm kristīgām vērtībām. Un tā problēma ir tai apstāklī, ka tad, kad mēs dzīvojam, ja tā varētu teikt, normalitātes apstākļos, nu, kad ekonomika funkcionē, darba alga katru mēnesi tiek saņemta, atvaļinājumā es varu aizbraukt, kur man sirds tīkojas, bērni dodas labās skolās, tādā situācijā es par vērtībām neaizdomājās. Nu, tā ir tā normalitāte, ja? Un tad var būt kādreiz pie vīna glāzes, un labi, ka mēs dzīvojam brīvā valstī, labi, ka mums ir tiesiskums, labi, ka tomēr mēs dzīvojam drošībā un pasargāt no ārēja iebrukuma, un tās vērtības tikai pavīdi. Ja? Bet tad, kad situācija nokļūst līdz krīzei, un tā kā piemēram, vai tas būtu Covid, vai atcerēsimies pirms tam bēgļu krīzi, vai atcerēsimies pirms tam finanšu krīzi, un varētu minēt vairākas pēc kārtas. Un tad arī uzmirmo šis stāsts par vērtībām. Ja? Nu, kā tad tā? Ko darīt ar mūsu eiropeiskām vērtībām tajā brīdī, ka no vienas puses jums ir cilvēki, kur bēg no kara, kuriem ir jāglāb dzīvības, bet turpat parādās arī cilvēki ar radikāliem uzskatiem, kas rada terorismu. Un tad ir tāds nu, apjukums, vērtība apjukums. No vienas puses tu gribi būt tik tiešām demokrāts no demokrātiem un palīdzēt cilvēkiem izdzīvot. Bet tev ir jādomā arī par savu tuvāko, kuru varbūt apdraud kāds ar nu, tev svešām vērtībām. Ja? Un tad, kad ir tās vērtību kolīzijas, tie ir tie brīži, kad tik tiešām tiek pārbaudīts, vai tās vērtības ir dziļi iesakņotas gan cilvēku sirdīs prātos un arī tajā reālajā politikā. Un tie ir ļoti grūti pārbaudas mirkļi. Un Liniņa kungs jau pieminēja, ka nu, mēs dzīvojām ilgstošu laiku, varbūt tādā apmierinātībā. Es domāju, ka Latvijā diez vai un Baltijas valstīs, jo mums visu laiku ir kaut kādi izaicinājumi, kas pārbauda, cik mēs esam tik tiešām uzticīgi neatkarībai, neatkarības nostiprināšanai, ārēju valstu iejaukšanās mūsu iekšējās lietās. Bet es gribētu teikt, ka patiesībā tā situācija varbūt nav tik drūma, kā viņa varētu šobrīd izskatīties. Jo tādēļ, ka tas lielais satricinājums Eiropai jau patiesībā bija Krīmas okupācija un vardarbīgi konflikta izraisīšana Ukrainā. Un gluži tāpat, kā Eiropas Savienība bija apjukusi tad, kad sākās Covid krīze, nezināja, ko darīt. Tas pats bija arī Ukrainas gadījumā, nezināja, ko darīt un gaidīja. Ja? Un tad, protams, bija aktīvāki Eiropa parlamenta deputāti un Kalnietes kundze, bet viņiem bija atsevišķi politiķi, kas šo tēmu aktualizēja, ja? Mēģināja uzsākt dažādas iniciatīvas un tā tālāk. Bet tās Eiropas demokrātiskās vērtības no tādā vidējā līmenī, viņas jau nesatricinājās sākumā. Tā problēma sāk rasties, un tā aktualizācijas gribētu teikt, viņa sākās pēc MH17 notriekšanas. Un tad pēkšņi bija pamošanās, ka demokrātiskās vērtības Eiropā ir apdraudētas, jo tādēļ, ka uz to brīdi, atcerēsimies tātad, Euromaidans sākas jau 13. Gada beigās, 14. Gada sākums, un savukārt plinošīnas katastrofa, tas ir tā ir vasara, ja? Un pa šo laiku jau Eiropas publiskā telpa ir piesārņota ar dažādu dezinformāciju, kas nāk no Krievijas. Un tad pēkšņi tiek notriekta lidmašīna, un tiem pašiem niderlandiešiem tiek stāstīts, ka oj, tas ir pārpratums, tie ukraiņi jau gribēja notriekt to Putina lidmašīnu, tas tā ups nejauši gadījās. Un tad tu saproti, ka tev melo, bet tev nav nekādu rīku kā. Pretoties šiem meliem. Un tāpēc no šī 14. Gada līdz 20. Gadam patiesībā Eiropa ir pamodusies, un šīs demokrātiskās vērtības pakāpeniski tiek stiprinātas, aizsargātas, un mēs nevaram vairs runāt, ka ierindas taksometra šoferis Madridē vairs nesaprot to, kas notiek Kremlī. Kā šī kampaņa tiek īstenota? Vairāk vai mazāk, ja, tā apziņa par to, ka tiek melots, ka tiek ietekmēta sabiedriskā doma, viņi ir. Vai tas ir pietiekami? Iespējams, ka nē, un es teikšu, ka nē, bet Covid krīze atkal piešķir citu piešķirts. Un tā ir tā tēma, par ko patiesībā mēs jau runājam kopš Ukrainas krīzes. Tās ir attiecības starp personisko drošību cilvēka dzīvību
un nu, to pašu brīvību. Ja? Drošība vienmēr ir izvēle starp absolūtu brīvību. Tu dari, ko tu gribi, bet arī ienaidnieks dari, ko viņš gribi ar tevi. Un starp to, ka tev ir jāatrod tiesisks regulējums, tev ir jāatrod arī institucionāls kāds ietvars, lai tās demokrātiskās vērtības tiktu pasargātas. Un šobrīd, manuprāt, nu, tādos lielos vilcienos demokrātiju aizstāvība ir uz pareizā ceļa, bet neaizmirsīsim, ka Eiropas demokrātisko vērtību pamatā ir cieņa pret cilvēka brīvību. Un līdz ar to to izvēli izdarīt par labu vienai vai otrai politiskai izvēlei vai politiskam ceļam ir paša cilvēka atbildība. Un tas ir stāsts par sestdienu Daugavmals krastmalā. Tā ir personiska atbildība. Un tā ir nevis Viņķels kundz vai Kariņa kunga atbildība, vai tev iet vai neiet uz to Daugavmalu. Tā ir tava izvēle. Un, diemžēl, ar to savu izvēlu mums nevienmēr beidzās un padodās. Jo projām ir pietiekami daudz cilvēku, kas grib, lai viss tiek izdarīts, lai viss tiek sakārtots. Un, ja kaut kas tiek kārtots un kaut kas tiek piedāvāts, tad tā ir iejaukšanās manā brīvības telpā un man vārda brīvības ierobežošana. Tās ir ļoti sarežģītas izvēles. Nu, es tad paņemtu vēl vienu klāt aspektu tajā visā. Nu, ja ir runa par tā cilvēka brīvību kā tādu augsto vērtību, tad Melbārdes kundze savukārt pieminētājs par tiesiskumu, kas šajā laikā arī pievērst uzmanību bijusi. Nu, te mēs vairāk lūkojamies Polijas un Ungārijas virzienā. Bet tā ļaužu, ja vēlētāju izvēle, kas ir cilvēka brīvība, ir bijusi, ka viņi ir devusi šiem, nu, šiem, jā, šiem varas vīriem nu, tās pilnvaras, kuras viņiem ir. Nu, un tagad citas valstis grib ierobežot šo divu valstu pilsoņu izvēles brīvību. Nav tā Melbārdes kundze? Šādā veidā to jautājumu var uzdot, bet es šeit gribu piekrist Ozoliņas kundzei, ka tajā brīdī, kad mēs saskaramies ar kādu ētisko dilēmu, pēc reāli vislabāk izjūtam to, ka pastāv dažādas lāņu vērtības un uz vērtībām var rūkoties no visdažādākiem skatu punktiem, bet lēmumu katrs cilvēks pieņem pats, pat arī lēmumu pieņēmējs, viņš strādā valdībā vai sēž Saimā vai Eiropas parlamentā, arī tajā brīdī viņš pats vai viņa pieņem lēmumu vadoties pēc sava iekšējā ētiskā kaut kāda kodeksa. Jā, man ir ļoti grūti komentēt Polijas un Ungārijas gadījumus, jo savā ziņā jums ir taisnība, ka, ja mēs īpaši runājam par Poliju, tad mēs zinām, ka valdošā partijai ir ārkārtīgi liels cilvēku atbalsts, bet tajā pašā laikā, protams, ka dažādi lēmumi un diskusijas, piemēram, attiecībā uz preses brīvību un mediju brīvību, kas šobrīd parādās publiskajā telpā, ir pretrunā tiem plašākajiem uzstādījumiem, par kādiem mēs Eiropas Savienībā esam vienojušies. Tāpēc šajā gadījumā, acīmredot, Polija un tās valdība un tās cilvēki saskarās arī ar ētisko dilemu un katrs pieņem kaut kādu lēmumu tajā brīdī, ka viņi dodas uz vēlēšanām. Jā, bet droši vien, ka tas labākais jautājums šajā situācijā ir, ko darīt. Un šeit man pārliecība ir tāda, ka Eiropas Savienības līmenī ir ļoti svarīgi būt aktīvākiem sarunā ar Eiropas pilsoņiem mēģināt to informācijas burbulu un sarunu burbulu par Eiropas vērtībām, kas pamatā ir tādā Eiropas institucionālā līmenī sastopams, tomēr padarīt tuvāku Eiropas cilvēkiem. Un tas ir tas, ko mēs šobrīd nespējam izdarīt. Mēs diez vai atrastu daudz cilvēks Latvijā, kas varētu nosaukt Eiropas vērtības, kas ir liktas pamatā Eiropas Savienības dibināšanai, vēl jau vairāk atrast daudz cilvēks, kas šīs vērtības var izskaidrot. Tāpēc, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka ir kaut kādi reāli mehānismi īpaši darbā ar iedzīvotājiem, caur nevalstiskajām organizācijām, caur jaunatnes darbu, Eiropas jaunatnes programmām, kas šo pamatu izdara pietiekoši ieliek un pietiekoši ātri.
Es pats strādāju kultūras un izglītības komitejā, kuras pārziņā ir tieši izglītības jaunatnes kultūras un mediju jautājumi. Un es teiktu tā, ka nemaz arī nav bijis viegli Eiropas Savienības līmenī panākt to, ka šīm programmām ir pietiekoši liels budžets. Manuprāt, ja mēs gribam, lai Eiropas Savienībā cilvēki vairāk apjauš un arī praktiski tā kā savās izvēlēs vadās pēc Eiropas Savienības pamatvērtībām, tad man pārliecība ir tāda, ka vērtības ir jāmāc un tās ir jāintegrē izglītības sistēmā un arī ļoti svarīgi, ka arī caur kultūras instrumentiem, īpaši caur mākslu, mēs veidojam tādu publisku telpu, kas cilvēkos attīst emocionālo intelektu, un palīdz tā kā vairāk izprast un arī veido diskusiju telpu sarunai par vērtībām. Vai man nav taisnība, ja es domāju, ka būtībā jau vērtības nosaka vairākums? Un mazākumam nākas piekāpties vērtību jautājumos. Ja vairākums, lemj. Nē. Un tā ir tā ļoti būtiskā Eiropas atšķirība daudzām citām, kur it kā pastāv vēlēšanas. Šeit es minēšu Krieviju, kur vēlētāji ir devuši mandātu un dos līdz 36. Gadam un tā tālāk. Jo neskatoties uz to, ka ir vairākums, vairākums apzinās, ka mazākumam arī ir tiesības. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi rēķināties ar mazākumu viedokli, jo arī par mazākumu, par tiem, kas nav attiecīgi valdošajā koalīcijā vai kas uzskata kaut ko citādāk, viņiem ir tiesības, tāpēc, ka viņi ir cilvēki un šīs tiesības ir viņu cilvēku tiesību būtība. Un to es Eiropā vērtēju ļoti augstu. Un tāpēc visi šie mēģinājumi ar likumdošanu uzspiest kaut kādu vienīgo un pareizo viedokli man nav pieņemami. Izņēmums ir ārkārtas situācijas, kad aizšķirās ir starp dzīvību un nāvi, kad ir karš, kad ir apdraudēta, ekstrēma apdraudēta valsts drošība. To mēs visi apzināmies. Un tad mums ir tās savas viedoklis, savas tiesības, viņas vienkārši ir jānoglabā kabatā, un tad ir jādomā par kopuma tiesībām. Kā mēs, kā kopums, spēsim pastāvēt. Un arī tas ir īpaši latviešu tautē, kas ir samērā maza tauta. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet es gribēju atgriezties pie tā, ar ko mūsu šīs pēdējais posms ir sācies. Ja? Ko tad nozīmē vēlētāji ir devuši tiesības? Nu, protams, ka, ja mēs tā paskatāmies demokrātijas vēsturē, tad sākot jau no senās Grieķijas un arī Romā, šīs vēlētāju balsis tika masīvi pirktas, un tas piederēja pie tā laika demokrātijas kultūras. Ja. Šobrīd ir parādījušies jauni līdzekļi, kādā veidā cilvēkus var ietekmēt, jo mākslīgais intelekts dod iespēju ar algoritmu starpniecību mērķēt uz ikvienu individuālu vēlētāju. Tieši to vēsti, ko šis vēlētājs vislabprātāk pieņem. Un mēs esam iegājuši daudz bīstamākā posmā, un tāpēc mans pieminētie regulējošie likumdošanas akti un noteikumi, kas parādīsies nākamajos divos gados, šajā jomā ieviesīs caurspīdīgumu. Protams, ka likumi vienmēr tiek pārkāpti, un vēlētāji būs tāds iekārs objekts dažādām politiskām manipulācijām, tāpat kā patērētāji būs komerciālās iekārtas objekts, bet svarīgi ir tomēr, ka šis likumdošanas process ir sācies, jo ikviena jauna parādība un digitālā pasaule ir jauna, relatīvi jauna parādība, tikai nevis slikti, bet likumdevējs nespēja tam sekot, tā ātruma dēļ, ar kādu tehnoloģijas attīstās, jo tas ir nekad līdz šim vēsturē nepieredzēts ātrums, un tāpēc arī ir tik ļoti grūti izveidot tos pamatlikumus, kas platformām un tiem
datu patērētājiem uzliek pienākumus attiecībā uz privātpersonām un uz sabiedrību kopumā un arī uz demokrātiskajiem procesiem. Un tas ir ļoti, manuprāt, svarīgi. Un ja mēs runājam par to, kas notiek Ungārijā un Polijā, tad tā skēma jau ir ļoti līdzīga tam, kas ir noticis Baltkrievijā un kas ir noticis Krievijā un citās bijušajās padomu savienības daļās. Tajā skaitā arī Ukrainā, un Ukraina mokoši mēģina no tā izrauties. Tas būtībā ir mēģinājums privatizēt mēdījus, privatizēt portālus un caur tiem vēlētājiem piegādāt vai īstu vai viltus informāciju, bet tos paņemt savā pārziņā, lai viņi tad par mani balsot. Un tas ar ļoti lielu prasmi tika mēģināts arī Latvijā kaut kur ap 2009. Gadu, kad valdošā koalīcija mēģināja privatizēt satversmes tiesu un mēģināja, un viņiem gandrīz izdevās arī privatizēt televīziju sabiedrisko, un, protams, viņi pievāca arī dienu, kas bija tomēr viens relatīvi neatkarīgs mēdījis. Laimīgā kārtā šie 90. Gadi tagad ir pagātnē, un mums tagad ir jādomā pilnīgi par citām lietām, kā tikt galā ar to infodēmiju, kas plosās Covid sakarā, jo... Ne tikai Covid sakarā. Nu, protams, arī daudz citas lietas, bet redziet, tas Covid ir tas, kas attiecās uz ļoti daudziem cilvēkiem, jo neapzinīga rīcība apdraud citus cilvēkus, un to nu neviens likums īsti neatļauj. Eduards, tu gribēji runāt, es tev divreiz neesmu ļāvis. Paldies, paldies. Jā, dažas varbūt piezīmes pie iepriekš teiktā, ka nu, vērtību definīcija tā līdz šim, tas ir bijis vēsturē, vērtību definēšana ir tomēr elites uzdevums, un elite tas neizbēgam ir mazākums. Tā ka par to vai vairākums nosaka vērtības, vairākums šīs vērtības vai nu pieņem vai noraida. Un tad tas ir ļoti plašs temats ar kādiem nosacījumiem un kas kurā brīdī to nosaka. Bet, protams, ka sabiedrība kopumā arī var kļūdīties un vairākums var izdarīt nepareizas izvēles kādā konkrētā laika momentā šādi gadījumi vēsturē ir bijuši un atkārtojas diezgan regulāri. Un jāsaka, ka demokrātijas sistēma nav līdzeklis, lai šādas kļūdas nenotiktu. Arī demokrātijā sabiedrība var aiziet kādu laiku nepareizā virzienā, un to mēs arī pastāvīgi arī šobrīd vērojam. Demokrātijas sistēmas priekšrocība ir tā, ka tā ļauj šīs kļūdas samērā viegli un nesāpīgi labot, proti demokrātiskas vēlēšanu sistēmas ietvaros, nerīkojot valsts apvērsumus, negaidot valdnieka dabisku aiziešanu no šīs pasaules vai mēģinot šo procesu pātrināt, teiksim, ar giljotīnu vai kā tam līdzīgi. Attiecīgi runājot par šo jautājumu par Poliju un Ungāriju tiesiskuma un demokrātisko Eiropas vērtību kontekstā, tad neviens negrasās un nekad arī negrasīsies laupīt Polijas un Ungārijas elektorātam, sabiedrības vairākumam, nu, teiksim, šīs tiesības uz kļūdīšanos. Jā, viņi izdara vienā brīdī tādu politisko izvēli, un tur nu Brisele neko diktēt nedrīkstētu. Bet problēma jau ir tā, ka nākuši pie vāras attiecīgie politiskie spēki maina savas valsts demokrātisko sistēmu tā, lai šī kļūdu labojuma iespēja būtu mazāka vai tās vispār nebūtu. Un pie tā piedara gan tiesu varas pakļaušana, izpildvarai un politiskajai varai, ko mēs vērojam gan Polijā, gan Ungārijā, un mediju vainu marginalizācija, kā tas ir Ungārijā, izspiežot, teiksim, opozicionāros medijus no mediju telpas un veidojot valdošajai partijai pakļautu supermediju koncernu, privātu, vai kā Polijā pārņemot sabiedriskos medijus atkal jau politiskās varas kontrolē.
Un tas ir tas, kas ir tā problēma, pret, un kāpēc ir šī pretstāve šobrīd starp Eiropas centrālajām institūcijām, kas pārstāv šai gadījumā Eiropas vērtības, un Varšavu un Budapeštu, kā tādas, nu, tādus varas nesējus, kas šo demokrātisko sistēmu maina nepieņemamā virzienā. Mums ir palikuši tikai kādas 5 minūtes tādai apaļošanai. Mēs esam diezgan ātri laiks steidzies uz priekšu. Klausoties jūsos un domājot par nākotnes perspektīvu, man tāda sajūta, ka daudzas, visas, nu ne visas, bet liela daļa no šīm problēmām būtībā saistās ap mūsu vārda brīvība, piespēju izteikties un ap iespēju uztvert. Un no tā ļoti daudzas problēmas raisās iziet. Vai tas nozīmē, ka nākošo gadu tās Eiropas izaicinājums ir tas, ko jau Kalniete kundze šeit tā iezīmēja, visvairāk nu, visap šo te informatīvo lauku, tā varētu teikt, Ozoliņas kundze, tas ļautu daļu no vismaz tām problēmām risināt. Man atklāt sakot, būtu ļoti grūti šobrīd jums skaidri definēt, ap kādām vērtībām vai vērtību dimensijām rotēs nākošo gadu Eiropas diskusijas. Bet, ja man ir tagad dot iespēju pateikt to savu noslēdzošo tekstu, tad klausoties, jo īpaši Liniņa kunga tikko teiktos apsvērumus, Man šķiet, ka mums ir jābūt gataviem tam, ka nākošo gadu, un ne tikai nākošo, bet vēl vismaz kādus 3 gadus, mūs sagaida diezgan būtiskas pārmaiņas, tāpēc, ka dēļ Covid krīzes un dēļ tehnoloģiju attīstības mēs visi dzīvojam vienā valstī, kuru sauc Zoom valsts. Un šī Zoom valstība ļoti būtiski maina ļoti daudzus mūsu dzīves aspektus. Kā mēs sarunājamies, kā mēs izsakāmies, kā mēs izjūtam vērtības, jo vērtības ir sociāli radītas. Sēžot pie ekrāna šeit Zoomā, neraugoties uz šo bezgalu brīnišķīgo kompāniju, man nav iespēja jums ieskatīties tieši acīs, redzēt jūsu ķermeņu valodu, kas noteiktu varbūt to, kādā veidā es pēc 2-3 gadiem interpretētu vienu vai otru vērtību. Un drīzāk mani satrauc nevis tas, tās verbālās izteiksmes formas, kas būs vienā vai otrā Eiropas dokumentā, bet kā mēs visi, kā Eiropas pilsoņi, apzināsimies tās pārmaiņas, ko nes šis jaunais digitālais laikmets, un vai mums pietrūk pietiks prāta piemēroties šiem digitālajiem apstākļiem, nezaudējot savas cilvēciskās un mūsu kā Eiropu cilvēku dotās tiesības, izvēlēties brīvi un pareizās izvēles. Nu, plus vēl tajā diagnostikā sakot, iespējams, ka tas ir tas jautājums, cik daudz mēs domājam tikai par sevi un cik daudz tomēr arī par citiem, jo nu, tas laikam veidot to vērtību. Tā ir tāda gan varbūt tāda ļoti pierasta nu, frāze, bet tas veido, jā, to pamatvērtības bāzi. Ne tikai es, bet citu vajadzību mazākumu, kā jūs teicāt. Nu, es skatos uz pulksteni, es baidosies kādam no jums došu vārdu. nu, bet ja, ja ļoti īsi mēģina. Nu, tikai ja ļoti īsti. Nu, bet ļoti, lūk jā. Ļoti īsti. Labi, Kalniec, vēl, jā, vēl viena tāda. Ļoti īsti. Kalniec kundze gribēja ļoti īsti. Jā, es domāju, ka mēs esam ceļā no pārstāvnieciskās demokrātijas uz tiešo demokrātiju, kas tiks īstenot tieši pateicoties šai Zoom kultūrai. Un tā būs arī tāda burbuļu demokrātija. Bet tas ir, manuprāt, nenovēršams ceļš. Labi, kurš tāk, Eduards, jā? Jā. Runājot par, par tiesībām un atbildīgumu un atbildību, es domāju, ka
mēs, gan mēs žurnālisti, gan arī politiķi, pastāvīgi tādā kārdinājumā koķetēt ar elektorāta vēlmi, nu, teiksim, īstenot savu brīvību, neskatoties uz atbildības nosacījumiem. Un tas ir tas, ko mēs nedrīkstam darīt, ne mēs žurnālisti, ne mēs politiķi. Mūsu pienākums ir pastāvīgi atgādināt ikvienam pilsonim, ka būtisku tiesību pieņemt nekompetentus, īstenību ignorējošus lēmumus kā pilsonim par sabiedrības kopīgo likteni, viņam šādu tiesību nav. Un lai cik ļoti mums gribētos reizēm viņam glaimot šai ziņā, tas ir tas, ko mēs nedrīkstam darīt. Tas ir mūsu žurnālistu un droši vien arī politiķu profesionalitātes kritērijs. Aldāt, punktu zīgi. No, manuprāt, būtiskākā vērtība, kas parādīsies nākamo gadu laikā, īpaši, kad dalīs Eiropas naudu piedošanu par tādu cinisku ietvaru izveidi, būs jautājums par vienlīdzību, par to, kāda ir vienlīdzība starp dažādām Eiropas Savienības valstīm, kā to izlīdzināt, kā par vienādu darbu pēc iespējas līdzīgāku atalgojumu saņemt, lai atsevišķi dalībvalsts nezaudē tik daudz savu darbu spēku, kā arī starp dažādiem dzimumiem šo vienlīdzību notrošināt. Tā kā es teiktu, ka šī vērtība ļoti spilgti izpaldīsies nākamajos gados Eiropas Savienības ietveros. Dace Melbārde un Sandra Kalniete, divas Eiropas parlamenta deputātes, Žaneta Ozoliņa, politoloģija, Latvijas universitātes profesora, un kolēģis, raidījuma līdzautors Eduards Liniņš. Paldies jums par iesaistīšanos šīs dienas sarunā, par vērtībām. Es arī klausītājiem saku, ka mēs tiksimies atkal pēc nedēļas, tad ir būs vecgada vakars, tā kā mums šie raidījumi tā sanāk svētku laikā, bet es domāju, ka arī tad mēs būsim tiešraidē. Šiem lūkosim, kā tad ir bijis šis gads, bet nu, kas zina. Divas puslodes producē jau zēze, raidījumi padīja. Es Aidis, Tomsons, saku jums nākamajā reizē. Priecīgi Ziemassvētks! Paldies jums! Priecīgus Ziemassvētkus! Ļoti jauki! Priecīgus!